Sveiki visiem no vakar. Pirms es sākšu stāstīt par jūniju, es visiem paskaidrošu par trešdienu. Sakarā ar par ko jau minēja gan Eva, gan arī Inga, jo ir runa par grāmatas prezentāciju. Ja mēs trešdienu grāmatas prezentēciju, tāpēc Ivo būs ceturtdien, bet nu, par to viņš varēs, ja gribēs, varēs sīkāk pastāstīt. Tātad šodien par jūniju, šodien 5 bērnu dienas, gan jau būs ļoti lakoniska, ļoti tieša un īsa. Un par jūniju, jā, šīs būs mazliet savādākās stilā nodarbības. Viņas joprojām būs par akmeņiem, bet mazliet savādākā veidā. Un pirmā nodarbība, ko es vadīšu, būs par to, koncentrētos, iziet tā kā no pozīcijas par to, kādu akmeņus es personiski ieteiktu sievietiem nesāt konkrētās dzīves situācijās, konkrētos dzīves izaicinājumos un pārbaudījumos, gan no savas pieredzes, gan arī, protams, no tā, ko iesaka apkārt, jo, nu, personīgi man ir dažāda pieredze ar dažādiem akmeņiem un arī stāstīšu par niansēm, kurās būs, teiksim, kāda problēma situācija, kur jūs gribēsiet risināt. Kāpēc viens būs labāks, otrs, kāpēc būs citā niansē efektīgāks par tām lietiņām, kas ir tā kā mazliet no citas puses. Tāpēc es noteikti aicinu šo nodarbību ne tikai tos, kas ir jau līdz šim klausījušies manas akmeņas nodarbības, bet arī visus, kas ieinteresējās par šīm tēmām, jo es nevarētu teikt, ka tas būs tā, ka nu, ļoti kritiski ir nepieciešams zināt priekšzināšanas šīm te nodarbībām. Un otra nodarbība es arī savā ziņā skatīju no šīs te praktiskās puses, un tā būs nodarbība, kas būs vairāk akcentēta no telpas, no tām zināšanām, ko es esmu savākusi, par telpu, kurā vietā kādus akmeņus ir ieteicams, kurās vietās viņus nav ieteicams, kādus akmeņus izvietot apgultu zemes pilvena un kādus izvietot darba telpā kādā veidā un kādus efektus tas var radīt. Jo bieži vien tās situācijas tādas, ka mēs īsti nevaram ietekmēt to, kur mēs esam, ir cevišķiet runa par darbu, mēs saskaramies ar zinām vien problēmām, bet mēs viņus varam mazināt, pat ja mums ir kaut kāds neliels akmetiņš stūrīti uz ofisiņa, neuzkrītoši, varbūt kā dekoratīva figūriņa, un kas varbūt pat neviens neaizdomājas par to, kādu būtisku lomu šis akmens tonā pilda. Līdz ar to tas būs no manīm jūniņā par šīm te nodarbībām. Uzreiz piebildīšu, ka jūlijā es ņemu atviļinājumu no visas pasaules, gan no dzīves elpas, gan no savas ikdienas darba, gan arī visiem citām aktivitātēm. Tā kā tad būs tāds mums klusums, un noteikti, ka Eva man ilgāk neļaus atpūsties, un augustā viņa gaidīs man atpakaļ ar pavisam kaut ko jaunu. Pagaidām es par to klusēšu, lai būs lielāks pārsteigums. Tā kā pamazām pāriešu par to, par ko mēs varēsim runāt nometnē. Jā, lielais nometnes, lielā nometnē, lielais saiets uz 5 dienām. Izaicinājums būs ikvienam no mūsu pasniedzējiem un, protams, arī man. Paralēli tam, kad es noteikti tieši visur un iesaistīšos un gribēšu zināt, ko arī pārējie pasniedzēji priekš arī priekš manīm var iedot. No savas puses, kā jau es stāstīju, es tajā daļā, kas ir retrīta daļa, es jums piedāvāšu rozākvārts meditāciju. Man arī tagad ausīs ir rozākvārts auskariņi.
Tieši šim mērķim es esmu saņēmusi veselu kaudzi ar rozā kvarca bumbiņām, 71 skopskaitā, kuras lielā mērā pie jums arī aizceļos. Un mēs pamēģināsim no vienas puses to kopējo gaisotni pacelt šī te rozā kvarca enerģijā. No otras puses ieliksim gabaliņu no šīs te kopīgās rozā enerģijas, ko mēs mīlošās enerģijas, kuru mēs būsim pacēluši akmentiņos, lai tālākajā mūsu dzīvē viņi palīdzētu atgriezties mums pie šīs enerģijas, viņi atkal iegūt un palīdzēs mums sevi harmonizēt. Savukārt vasaras nometnes daļā es piedāvāšu arī praktisku nodarbību, bet vairāk ar tādiem teoretiskiem ieskatiem par to, kas ir intuitīvā zīlēšana. Un gatavoties šai nometnē, es jau stāstīju iepriekš, es esmu ļoti nopietni pat pievērsusies šim te zīlēšanas manierai un zīlēšanas veidam un lielā mērā arī izmantoju to ar saviem klientiem. Un jāsaka, ir tā, ka atrodot pareizos instrumentus īstenībā šīs te intuitīvā zīlēšana strādā ļoti, ļoti, ļoti spēcīgi. Bieži vien, kad man liekas, ka konkrētas atbildes, ko man var iedot taro, nevar iedot, tad es pielietoju šo metodi un iegūstu atbildes, un cilvēks saka, jā, tieši tāds ir, kā tu zini. Un es pastāstīšu, kas tas vispār ir, kuros gadījumos tas ir ieteicams, kuros gadījumos tas nav ieteicams un kā ar to darīt. Paralēli tā visas nometnes laikā es droši drīkst mani ķert pie rokas un teikt, un tad, ko tu domā par šīm kārtīm? Ja jums ir savas kārtas un jūs gribat dzirdēt, ko es pa viņām domāju, noteikti ņemiet līdzi, nāciet man klāt un rādiet, un es tad jums stāstīšu, atbildēšu uz jautājumiem, ja jums ir kāda neskaidrības, tie ir par šo te teorētisko pusi. Un attiecībā par to, kas nav teorētiskā puse, kas ir praktiskā puse, protams, es būšu pieejama arī uz individuālajām konsultācijām, gan izmantojot kārtas, gan arī palīdzējuši jums izvēlēties akmeņus un no šī aspekta konsultācijas sniegt. Gan arī, protams, izmantojot māju kalendāru, jo manā skatījumā māju kalendārs priekš manīm, kā strādājot ar cilvēkiem, ir kļūt par absolūti neatņemumu sastāvdaļu. Un ceļš tie aspekti, kas ir par attiecībām, kas ir par tādiem lielākiem notikumiem cilvēku dzīvē, un par to, vai darīt kaut ko, kāpēc darīt un kādā veidā, vai cilvēki dara pareizās lietas, tas ir tāds mans pamati instruments, protams. Kur nu bez tā? Tā kā tiekamies vasaras lielajā saietā, es jau degu ar nepacietību un gandrīz jau krāmēju somas un skatos, ko man vēl vajadzēs un jau labu brīdi visu, ko iegādājos un gatavojos šim pasākumam. Tā kā uz tikšanos un došu vārdu pārējiem.